Labdien visiem, kuri mums šajā brīdī pieslēdzas attālināti. Šī būs diskusija par jauno pedagogu algu finansēšanas modeli. Un lai arī skolēnu brīvlaiks vēl rit pilnās parā, jā, un gan pedagogi, gan arī audzēkņi var nedaudz atvilkt elpu no mācībām. Varbūt tieši šis brīdis arī ir tas piemērotākais, lai rastu atbildes uz daudziem neskaidriem jautājumiem. Un šī būs saruna. Saruna starp nozares ministriju un pašu nozari. Es esmu žurnāliste Kristīna Žilde Krēvits un esmu šeit klāt, lai palīdzētu šai sarunai, šai diskusijai notikt. Iepazīstinu ar tiem, kuriem būs tas smagākais darbs šajā brīdī. Viņiem būs jāatbild uz jūsu daudzajiem jautājumiem, kuri starp citu jau lielā, plašā klāstā jau ir ienākušies mūsu Facebook platformā. Tātad Izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša. Viņai palīdzēs padomniece politiku izstrādes un analītikas jomā Karīna Caunīte Orupe. Un arī Izglītības departamenta direktore Edīte Kanāviņa. Atgādināšu, ka mūs var vērot kā ministrijas Facebook kontā, tur ir vērojama tiešraide, tā arī kanālā TV4 un arī izdevniecībā skolas vārds.lv. Sarunai mums nav atvēlēts pārāk daudz laika, aptuveni stunda, varbūt nedaudz to pārsniegsim. Jautājumi jau ir gana daudz, bet es tik un tā vēlos jūs katru aicināt būt ļoti aktīviem un izmantot šo faktiski pat unikālo iespēju individuāli uzdot sev visvairāk interesējošos jautājumus tieši adresētus ministrijai vai kādai no šeit vēl klātesošajām. Un tātad tehniski, kā to izdarīt, ekrāna labajā stūrī, pa brīdim kvadrāta kods parādīsies, to noskanējot, tas jūs aizvedīs uz slido.com vietni, un tajā atliek ievadīt vienīgi kodu, un kods ir pavisam vienkāršs, 3 burti IZM. Tātad abreviatūra no ministrijas nosaukuma IZM, kā arī iespēja jautājumus uzdot ir Facebook tiešraides, bet esiet uzmanīgi komentāru sadaļā. Tātad nemeklējam šo te vēstuļu sadaļu, bet turpat komentāros rakstām iespēju robežās, mēģināsim atbildēt uz visiem jautājumiem, bet, protams, ja paliks kādi pāri, tad vēlāk ministrija komunicēs arī par katru no šiem jautājumiem individuāli, ja var jautājumu uzdevējiem. Bet vispirms tātad jā, ķeramies klāt jau tēmai un taupot laiku bez garām ievadrunām. Ministre ieskicēs to esošo situāciju, ministrijas vīziju par to, kas nozarē ir sakārtojams algu finansēšanas modeļa jautājumā. Jā, paldies un labdien visiem, kas skatās mūs šodien. Tas bija tāds, man liekas, ļoti svarīgs mērķis šodien uzrunāt jūs skolotājus, jūs skolu direktors un arī izglītības pārvaldes darbiniekus, lai mēs vairāk varētu paskaidrot par to, ko nozīmē jaunais finansēšanas modelis programmu skolā. Mēs daudz esam pie tā strādājuši, un daudz komunicējuši ar pašvaldībām individuālā līmenī, bet iespējams jautājumi, kas interesē tieši jūs skolā uz vietas, nav līdz galam vēl atbildēti. Un es varbūt iesākšu ar to, ka pēdējais gads, ja mēs raugamies arī no pagājušā gada sākuma, ir būtiski mainījis, es teiktu, attieksmi pret izglītību. Mēs kopīgi sabiedrībā vairāk esam sākuši runāt par izglītību kā universālu vērtību un arī pievērsuši uzmanību tam, cik būtiski ka izglītība ir nevis vienkārši process, bet tā rezultātā ir kvalitatīvs produkts. Un ar kvalitatīvu produktu, protams, ka mēs domājam mūsu bērnus, kas ir iegūši pietiekami labu izglītību tuvāk mājām ar iespējām labāko skolotāju. Un skolotājs kā atslēgas cilvēks izglītības procesā ir definēts ļoti daudzos pētījumos, un tieši tādēļ arī pārejot uz šo modeli programmu skolā, mēs gribējām atrisināt vienu ļoti būtisku lietu, to, ka alga skolotājiem nav atkarīga no tā, cik konkrētajā pašvaldībā ir iedzīvotāji un bērnu, bet šī programma skolā ļoti skaidri definē programmas apjomu, un līdz ar to arī skolotāja atalgojums vairs nav atkarīgs no katra viena bērna izmaiņām klasē. Jā, tam ir savi nosacījumi, par ko tālāk mans kolēģis pastāstīs, bet tātad izlīdzināt šo nevienlīdzību, kas ir bijusi skolotāja vidū attiecībā uz atalgojumiem, bija viens no svarīgākajiem šīs programmas skolā uzdevumiem. Otra lieta, par ko man ir liels prieks, ka pēdējos divos gados mums ir izdevies būtisku arī finansējumu pieaugumu kopumā nozarei, un te mums tiešām ir jārunā par to, ka sākotnēji 180 miljoni, tad secīgi tālāk arī 100 miljoni ir nākuši klāt nozarei, un atalgojuma grafikas solis, kur mēs runājam par zemāko stundas likmes pieaugumu, ir sācies jau pagājušajā gadā, un tāpatās turpinājās šī gada 1. janvārī, kad tātad zemāk
maksimālākā stundas likme ir definēta 9,54 eiro. Tieši tāpatās atalgojuma grafikā ir arī nākamais solis, kas paredzēts no nākamā gada, pie kā mēs arī šobrīd rūpīgi strādājam. Budžeta pieprasījuma kontekstā, lai būtu šī grafika izpilde. Ja mēs runājam par skolotāju atalgojumu, tad šobrīd, protams, kad ir divas lietas. Mēs runājam par diviem līmeņiem, kā veidojās šī naudas sadalījums. Tas, ko dara ministrija, strādājot pie ministra kabineta noteikumiem, skaidri nosakot zemāko stundas likmi, tālāk kā algas dotācija to nodod pašvaldībai. Un pašvaldība tālāk jau sadala šo atalgojumu skolās un jau nosaka atalgojumu, kāds ir uz vietas kopā skolotājiem. Un te tās izmaiņas noteikti, ka būtiski iezīmēs arī tālāk mans kolēģis stāstot par modeli, jo jāsaprot, ka šis sadalījums, ko iezīmē valsts un ko ierāmē pašvaldība vai skola savā autonomijā, netiek mainīts. Tātad mainās šobrīd veids, kā aprēķina dotāciju, kas nonāks pašvaldībā. Nu, tā ir tāda, man liekas, ļoti svarīga lieta, par ko ir jārunā. Otra būtiska lieta noteikti būs arī par slodzes apjomu vai slodzes sadalījumu. Un te gan to es vairāk gribētu tādā jautājuma formā uzdot jums, kā jūs redzat, cik būtu tas maksimālais pieļaujamais mācības stundu apjoms nedēļā, kas būtu pieļaujams skolotājiem, lai tālākās diskusijās kopā ar arotbiedrību mēs nonāktu līdz tādam labam lēmumam, kādai tad jāizskatās ir ne tikai slodzes apjomam kopumā, bet arī slodzes sadalījums tad, kad skolotājs strādā skolā. Nu tā, es teiktu, ka šis ir tāds īs ievads no manis, un tā kā šī ir saruna diskusija, tad lai nebūtu tiešām tā, ka viss ir monologā, es tālāk nodošu mikrofonu Karīnai, kas izstāstīs tieši par programmu finansējumu, un tālāk jau nošiem, ka mēs ķersimies pie jautājumiem. Paldies, jā, labdien. Vēlreiz tad visiem īsumā pastāstīšu par galvenajiem principiem, ko tad mēs esam paredzējuši ar jaunu finansēšanas modeli, kas ir tieši pedagogu darba samaksai. Tad šobrīd varbūt nedaudz arī ieskicējot, kāda ir aktuālā situācija. Šobrīd esošais pedagogu darba samaksas finansēšanas modelis, tātad nauda sako skolēnam līdz pašvaldībai, nu, faktiski rada arī tādu nevienlīdzīgu situāciju starp izglītības iestādēm un arī attiecīgi tātad pedagogiem, kas strādā šajās izglītības iestādēs, jo konkrēti tātad finansējuma apmērs ir ļoti lielā mērā atkarīgs no tā, kur atrodas konkrētā izglītības iestāde, gan arī no tā, kāds ir šīs izglītības iestādes piepildījums, nu, kas faktiski nozīmē, ka šis ir tiešā veidā atkarīgs no tā, kāda ir demogrāfija konkrētā pašvaldībā, kurā atrodas šī izglītības iestāde. Līdz ar ko arī šobrīd tātad šis finansējuma apmērs, kas tiek aprēķināts mērdotācijai pedagogu darba samaksai, tiek aprēķināts uz viena bērna izmaksas pamata, un attiecīgi tad tiek piemērot dažādi koeficienti tādā veidā šo, nu, tā kā diferencējot šo finansējuma apmēru. Mūsu mērķis kopā tātad ir nodrošināt, ka katra izglītības iestāde saņem izglītības programmai nepieciešamo finansējumu pilnā apmērā, lai nodrošinātu to, ka katra izglītības iestāde tātad īstenojot konkrētās izglītības programmas izglītības iestādē saņemtu pilnu finansējumu pedagogu darba samaksas nodrošināšanai, neatkarīgi no tā, tātad, nu, kur šī iestāde atrodas vai cik piepildīta tā ir un tieši kādas programmas tajā tiek īstenotas. Galvenie tātad šie jaunā finansēšanas modeļa pamatprincipi ietver to, ka tātad izglītības iestāde nodrošina pilnu izglītības procesu atbilstoši izglītojamā labākajām nākotnes interesēm. Attiecīgi finansējums tiek aprēķināts priekš, tā kā katrai izglītības iestādei, ņemot vērā tajā īstenoto programmu apmēru.
Savukārt finansējums pilnā apmērā no valsts budžeta tiek piešķirts tām izglītības iestādēm, kas atbilst valstī noteiktiem kritērijiem, lai nodrošinātu konkurētspējīgu atalgojumu. Savukārt tad tās izglītības iestādes, kuras neatbilst valstī noteiktiem kritērijiem par izglītojumu skaitu klašu grupā, tad attiecīgi tur ir paredzēts, ka ir nepieciešams pašvaldības līdzfinansējums. Šī ir ļoti būtiska nianse no tā iemesla, ka ja šobrīd finansējums, kā es arī iepriekš minēju, tātad ir bāzēts uz vienu bērnu izmaksu, tad no valsts budžeta tiek piešķirts finansējums atkarībā no bērnu skaita izglītības iestādē, tad jaunais finansēšanas modelis paredz to, ka tātad no valsts budžeta finansējums un vispār finansējums izglītības iestādē tiek aprēķināts ņemot vērā to, kādā apmērā šīs izglītības programmas tur tiek īstenotas, un arī no klašu komplekta skaita, līdz ar ko viens bērns tik, nu, faktiski nevar ietekmēt šo finansējumu apmēru. Kas vēl ir būtiski, tātad ar jauno finansēšanas modeļa aprēķinu, kā jau arī ministrs kundze ieskicēja, tātad netiek mainīts nekas tajā, kā tiek sadalīts finansējums izglītības iestādes ietvaros. Finansējums tiek aprēķināts mērķtiecības aprēķina nolūkos tātad katrai izglītības iestādei, taču tas tiek novirzīts tāpat caur pašvaldību uz izglītības iestādi, un jaunajā modelī ir paredzēts tātad, ka skolotāju atalgojuma fonds un administrācijas algu fonds aiziet pat tiešo caur pašvaldības izglītības iestādi. Savukārt atbalsta personāla algu fonds tātad paliktu pašvaldībā atkarībā no tā, kāda ir pašvaldībā praksa un redzējums par šī finansējuma centralizētu vai decentralizētu izlietojumu, tad arī attiecīgi tas aiziet vai nu uz skolu, vai arī tiek šis atbalsta personāls organizēts centralizēti pašvaldībā. Bet vēlreiz tātad attiecībā uz finansējumu sadalījumu, kā arī šobrīd esošais modelis paredz, ka no valsts puses mērķtiecība pedagogu darba samaksai tiek piešķirta pašvaldībai un izglītības iestādei, tad tālāk par to, kā tiek sadalīts šis finansējums, tas paliek izglītības iestādes vadītāja autonomijā. Paldies! Šajā brīdī varam sākt pievērsties jautājumiem un iesim cauri jautājumiem tādā secībā, kādi tie mums ienākušies, teiksim tā, jo Facebook vietnē varēja jautājums jau uzdot iepriekš, un ļoti daudzus interesē tieši atbalsta personāls. Vai ministrija ir interesējusies nevis papīros, bet reālās sarunās par atbalsta personāla nepieciešamību skolās un interesējusies arī par to reālo pieejamību privātajā sektorā, uz kuru pēc jaunā modeļa būs vēl lielāks sloks? Es sākšu ar atbildi, un es ceru, ka mums parādīs arī slaidu par to, kā tas izskatās attiecībā uz atbalsta personālu. Man jāsaka, jā, tā bija viena no mums ļoti svarīgām lietām, ka tad, kad mēs kaut ko liekam modelī iekšā, ir svarīgi, ka cilvēku resursi tam būtu arī pieejams. Un tas būtiskākais, mēs saprotam, ka šobrīd bērni ir tiešām citādāki un ir daudz vairāk nepieciešams speciālo pedagogu, logopēdu, sociālo pedagogu, kas arī šobrīd tātad no pašvaldības ienāk mūsu modelī iekšā kā valsts finansēts. Un tas, ko mēs skaidri ieraudzījām, ka, lai šobrīd nodrošinātu visas vajadzības, mums ir jāpastiprina izglītības sistēmā, teiksim tā, Latvijas universitātē tiek vērts vaļā programmas, lai tieši šo speciālos pedagogus un logopēdus nodrošinātu atbilstošā daudzumā. Mēs varētu gribēt vairāk, bet šobrīd mēs esam rēķinājušies vienkārši ar to pieejamo cilvēku apjomu, kā tas ir. Karina, vai tu man papildinās? Jā, nedaudz arī ieskicējot. Tātad kopumā jaunajā finansēšanas modelī mēs paredzam būtisku finansējumu palielinājumu atbalsta personālam. Vienlaikus arī vēlos vērst uzmanību, ka šobrīd tās likmes vai tas princips algoritms, kā mēs aprēķinam finansējumu, nepieciešamo finansējumu atbalsta personālam, tātad mēs izmantojam par pamatu noteiktu algoritmu, kas ir tiek aprēķināts uz bērnu skaitu, vienlaikus, kas arī ļoti būtiski,
būtiski. Mēs esam šo ņēmuši vērā un paredzējuši jaunajā finansēšanas modelī, tātad arī atsevišķu aprēķinu gan uz kopējo izglītojumu skaitu, gan arī izglītojumiem ar speciālām vajadzībām, respektīvi izglītojumiem, kas apgūst speciālās izglītības programmas, vispār izglītojošās iestādēs. Līdz ar ko šeit arī nu, veidojās šis atbalsta personāla fonds summāri. Tā pašā laikā arī dzen, šis jaunais finansēšanas modelis paredz to, ka tiek aprēķināts finansējums kopumā atbalsta pasākumiem vienlaikus pašvaldību kā dibinātājs un arī izglītības iestāde attiecīgi šo atbalsta personāla algu fondu, attiecīgi veidojot atbalsta personāla komandas, jau tad veidot atbilstoši konkrētām vajadzībām, kādas ir izglītības iestādē. Citur varbūt tur būs vajadzīgi vairāk logopēdu, citur varbūt vairāk speciālie pedagogi. Līdz ar ko tās amata vietu skaits, kas tiek izmantots aprēķinā, nav iezīmēts un tāds akmenī iecirsts. Varbūt vēl mazliet pieliekot klāt, tātad, ja viens no mērķiem ir, ka skolai ir sava autonomija un arī pašvaldībai sava autonomija, tā arī te mēs esam ņēmuši vērā biežāk izteikto vajadzību, bet tālāk jau skola un pašvaldība redzot to vajadzību, kas ir konkrētajiem bērniem, var veidot savu profesionāļu komandu, kas tad bērnu atbalstīs. Un mēs runājam ne tikai par bērniem, kuriem ir grūtības ar mācīšanos, bet arī talantīgajiem bērniem, tātad, lai atbalsts būtu visās bērnu grupās. Turpinot par atbalsta personālu, ir jautājums, kas atkārtojas vairākās vietnēs, vai tiešām paliks 900 skolēni uz vienu speciālistu slodzi, un te arī vēl papildi jautājums, kā ir iespējams vienu slodzi nodrošināt skolā uz 900 bērniem, un te piemērs, ka šobrīd strādāja kā sociālais pedagogs un logopēds skolā, kurā ir 500 bērnu, un jau šobrīd, kad ir pilna slodze, tiek palīdzēts pamatā tiem bērniem, kuriem problēmas ir, tā teikt, lielākas, un bērni ar, tā teikt, šķietam mazākām problēmām gaida rindā, jo fiziski nav iespējams vairāk, un vai tiešām šāds modelis, kas ir izveidots, ir vispareizākais? Jā, labdien. Atbildot uz šo jautājumu, jāsaka, ka mēs esam pašvaldībām piedāvājuši iepazīties divus modeļa iespējamos variantus, un mēs zinām, ka pirmajā variantā šī proporcija, kas tika paredzēta noteiktām atbalsta grupām, bija mazāka, kā viena atbalsta speciālista likme uz 900 bērniem. Savukārt otrajā piedāvātajā variantā mēs jau piedāvājam šos divas iespējas. Viens, kas atnāk bērniem, kuriem nav īpaši apjomīgs papildus atbalsts nepieciešams. Tātad, un šeit šī proporcija tika paredzēta 1:900. Un savukārt, kā jau Karīna minēja, bērniem, kuriem ir speciālas vajadzības, tika aprēķināta ļoti atbilstoši esošai normatīvai bāzei, ļoti, ļoti izsvērta proporcija, lai tiešām bērniem, kuriem katru nedēļu ļoti regulāri ir jāsaņem atbalsts, šādu atbalstu arī varētu sniegt. Savukārt, paldies par ieteikumiem no atgriezeniskās saites, ko mēs saņēmām no pašvaldībām. Paldies izglītības iestādēm, kas iesaistījās un sniedz atgriezenisko saiti. Sagatavotajā trešajā papildinātajā versijā šī proporcija ir mainīta, un līdz ar to, tad, kad sagatavotais materiāls sasniegs pašvaldības varēs vērtēt, jā, vai kopēji pašvaldībai vēl būs jānāk ar savu atbalsta daļu, bet mūsuprāt, skatoties uz datiem, ko mēs redzam valsts izglītības informācijas sistēmā, tātad finansējums, kas būs pieejams pašvaldībai un līdz ar to arī izglītības iestādei atbalsta speciālistu nodrošināšanai būs būtiski pieaudzis. Paldies. Mēs varam doties tālāk un atbildēt arī uz nākamajiem jautājumiem, neizslēdzot gan to, ka pie atbalsta personāla vēl nāksies atgriezties. Vai ir domāts piešķirt finansējumu tehnoloģiju mentoriem un mācīšanās konsultantiem, lai apmaksātu viņu darbu? Kā jau ministre minēja, tad aprēķinātā meditācija nonāk līdz izglītības iestādei, un izglītības iestādes vadības komanda kopā noteikti ar savu kolektīvu izvērtē prioritātes un atbilstoši tam arī novirza vajadzīgā apjomā finansējumu. Jā, šobrīd mēs nostiprināsim minēto amata vietu, līdz ar to arī no finansējuma, kas ir paredzēts administrācijai vai atbalsta personālam, vai no finansējuma, kas tiek piešķirts izglītības iestādē 2% apmērā,
kas ir novirzāms tiešām ļoti prioritārām izglītības iestādei funkcijām, šī amata vieta ir finansējama un līdz ar to arī vajadzīgais pakalpojums izglītības iestādē nodrošināms. Labi, paldies par atbildi. Vai ministrija ir runājuši ar augstskolām par pedagoga palīga, sociālā pedagoga un metodi mācību programmu izveidi? Varbūt tāds būtu nepieciešams. Jā, šobrīd es teiktu, viena no mūsu tādām intensīvākajām sarunām notiek ar Latvijas universitāti. Un paldies Latvijas universitātei, kas ir atsaukusies mūsu aicinājumam darbam pie pedagoga sagatavošanas programmas. Mēs pēdējos 4-5 mēnešus esam pavadījuši diskusijās, arī braukājuši pa reģioniem kopā ar Latvijas universitāti, uzklausot pašvaldību vajadzības pēc dažādiem speciālistiem. Un tiešām gan speciālie pedagogi, gan metodiskie cilvēki tika saukti par vienu no tām lielajām vajadzībām, un šobrīd Latvijas universitāte pārdizainēja, tā var teikt, savu studiju programmu, lai iekļautu viens papildus kvalifikācijas, kas būtu nepieciešamas, vai prasmes, teiksim, tā skolotājiem palielinātu prakses laiku un sagatavotu lielāku spēju darbam ar klasi un arī tikšanu galā pašiem ar sevi, bet vienlaikus atvērt arī jaunas programmas, kas ir tieši šī speciālitātes, ko jūs saucat. Jā, ļoti jauki. Te vēl jautājums, kad pašvaldības varēs iepazīties ar programmu skolā trešo versiju, lai varētu pārliecināties par to, ka tiešām priekšlikumi ir ņemti vērā un ka aprēķini veikti korekti? Jā, šis ir tāds viens, es teiktu, viens no būtiskajiem jautājumiem, jo mēs sagatavojot šo programmu finansēšanu skolās visu laiku esam uzklausījuši atgriezinisko saiti no pašvaldībām un tiešām vēlreiz paldies katrai pašvaldībai un arī izglītības iestādē, kuri mums sniedz šo atgriezinisko saiti. Šobrīd pēc pirmajām divajām versijām saņemot vēl atgriezinisko saiti, mēs rūpīgi strādājam pie trešās versijas, bet izsūtīsim to tikai tad, kad mums būs zināms kopējais finanšu apjoms, par kuru mēs varam jau korekti runāt par nākamo gadu un par to apjomu, ko mēs varam runāt no 1. septembra, ieviešot programmu skolā finansējumu. Un tanī brīdī arī visas pašvaldības saņems iepazīties ar trešo versiju un arī sniegtā patās atgriezenisko saiti, vienkārši lai mēs nemaldinātu ar kādiem varbūt neprecīziem skaitļiem. Un tieši par neprecīziem skaitļiem arī jautājums, kā tiks labotas kļūdas esošajos aprēķinos un formulās, lai skolas ar augstākiem sasniedzamajiem rezultātiem īpaši mūzikā saņemtu atbilstošu un pietiekamu finansējumu, kas atbilst apstiprinātajām programmām un arī bērnu skaitam. Un te vēl tāda piebilda, ka šo skolu vadības komandas ir ļoti noraizējušās, ir rakstītas vēstules, bet atbildes uz tām nesot saņemtas. Jā, paldies par šo jautājumu. Tātad modelī ir paredzēts papildu finansējums vai vairāk šo pedagoģisko likmi tieši mācību plānu īstenošanai programmām, kas īsteno tātad šos ar paaugstinātiem sasniedzamajiem rezultātiem programmas. Vienlaikus jau šobrīd arī redzam pēc tātad šī pilnveidotā modeļa, ka nevienā no šīm izglītības iestādēm jaunajā finansēšanas modelī finansējums netiek samazināts. Faktiski visām ir pieaugums, līdz ar ko mēs uzskatām, teiksim tā, ka šeit bažām nebūtu jābūt arī un visām izglītības iestādēm, arī kas īsteno šīs paaugstināto sasniegumu programmas, finansējums tiks nodrošināts atbilstošā apmērā. Ja var mazliet par to neatbildēšanu, jāsaka, ka mēs šobrīd tiešām ļoti intensīvi strādājam pie programmas skolā finansējuma modeļa un ir jāatvainojas par to, ja kāds nav uzreiz saņēmis atbildi, jo mēs tiešām dienā saņemam 40 un vairāk jautājumu un tā komanda ļoti intensīvi strādā gan pie datu uzlabošanas, teiksim tā, pie precizējumiem, gan arī strādā pie tā, lai atbildētu pilnvērtīgi uz jautājumiem. Nevis vienkārši formāli, bet tiešām izanalizējot katras skolas konkrēto situāciju, saprotot, kur būtu vēl vajadzīgi kādas pieslīpējumi. Šī visa informācija, kas ir nāks no jums, mums ir bijusi ļoti noderīga un svarīga. Tādēļ atvainojiet, ja katram vienam neesam uzreiz atbildējuši, bet kopumā, es domāju, jūs to redzat arī modelī, kad daudz lietas ir ņemtas vērā.
Jā, to, ka jautājumi ir daudz, mēs manām arī šīs diskusijas laikā, un tas priecē, jo tā tad ir interesanti un ir saturīgi vērtīgi arī jums uzzināt atbildes uz šiem jautājumiem. Šeit nākamais, vai ministrija plāno no jaunā mācību gada ieviest divas mērķu dotācijas aprēķina un sadales sistēmas? Jā, šobrīd tātad tas, par ko mēs esam runājuši kopā ar pašvaldībām reģionu plānošanas līmenī un arī koalīcijā, saprotot, kā mēs varētu virzīties uz priekšu ar šo jauno finansēšanas modeli, ir jāsaprot, ka viens no priekšnosacījumiem, lai mēs varētu virzīties uz priekšu, ir pašvaldības skolu ekosistēmas sakārtošana, jo tas nodrošina modelis dod lielāku finansiālo ietekmi, tas nodrošina lielāku autonomiju pašvaldībai, lielāku autonomiju skolai, vērtēt arī tātad slodzes sadalījumu iekšējo, un tieši tādēļ, lai nu, varētu ieviest šo finansēšanas modeli, ir būtiski, ka pašvaldība ir veikusi savus mājas darbus. Tādēļ tas, kas no ministrijas puses, tātad no valdības puses, ir svarīgi, ka mēs nodrošinām visā Latvijā zemāko minimālā stundas likmi, un tas nedrīkst tikt neievērots. Tā ir tā būtiskā lieta. Bet pārējais, kad mēs runājam par papildus personālu, tātad par šo jauno modeli, kas iedod priekšrocības pašvaldībām, kas startē, šobrīd mēs iesim divos veidos, tātad ar pašvaldībām, kas jau ir gatavas uz šodienu tā Tādas ir 12, kas jau ir savus skolu tīklu pilnībā sakārtojuši, bet šis process vēl nav apstājies un tam var pievienoties arī citas pašvaldības. Bet pašvaldības, kas ar to nebūs vēl tikuši galā, noteikti saņems vēl dotāciju balstoties uz sadales modeli. Turpinām ar jautājumiem, kā ir ar karjeras konsultantu atalgojumu jaunajā modelī? Vērš uzmanību, cilvēks raksta, ka ministru kabineta 22. Gada 21. Jūnija noteikumos numur 376, šeit seko arī tas pilnais garais noteikuma nosaukums, jau tagad pārēdz valsts mērķu dotācijas izlietojumu arī karjeras pedagogu pienākumu izpildīšanai. Tas tiesa. Savukārt, sagatavojot modeļa aprakstu un iezīmējot arī funkcijas atbalstā, sniegšanas funkcijas, ko mēs redzam, kas ir programmu īstenojot, jāīsteno skolā, mēs esam šo iezīmējuši kā īpaši uzsveramu amatu, no tādu atbalstāmu amatu, redzot no valsts izglītības informācijas sistēmas, ka karjeras konsultants šobrīd pašvaldībās tiek finansēts dažādā apjomā, dažādā veidā. Un tas, kas ir mūsu uzstādījums, ka mēs iezīmējam šo finansējumu, kas ir virzāms karjeras konsultantam, un pašvaldības, protams, pusē paliks tas, vai šis pakalpojums tiks nodrošināts centralizēti no pašvaldības, tātad tarificējot karjeras konsultantu izglītības pārvaldē vai citā izglītības iestādē, vai tas tiks decentralizēti nodrošināts kā pakalpojums katrā izglītības, ko sniedz katra izglītības iestāde. Bet tātad mēs ļoti tiešām uzsveram, ka līdzvērtīgi kā logopēds, kā psihologs, kā speciālais pedagogs, karjeras konsultants, tātad ieņem savu lomu šajā atbalsta sistēmā. Paldies par atbildi. Vēl šajā brīdī, ja nu gadījumā kādas diskusijas vidū pievienojas un īsti neizprot tehniski, kā notiek šī jautājuma uzdošana, tad ekrāna labajā stūrī pa brīdim parādās kvadrātkods, to noskanējot jūs nonākat Slido Coin platformā un ar kodu IZN jūs tur iekļūstat un varat uzdot sevi interesējošo jautājumu vai arī Facebook tiešraidē komentāru sadaļā. Nākamais jautājums, vai ir domāts noteikt slieksni darba stundām klases audzinātājiem apmaksāt vairāk nekā vienu stundu nedēļā, jo audzinātāju atbildība un darba slodze ar klasi ir ļoti liela un vajadzētu noteikt vienādu stundu skaitu visām klašu grupām. Jā, atbilstoši tam, cik skolēni ir klasē, tātad programmas modelis programmas skolā paredz, kā finansējuma apjoms, kas atnāk uz programmas īstenošanu, ir diferencēts atbilstoši bērnu skaitam klasē. Tātad šeit finansējuma apjoma neietekmē katrs viens bērns, bet klases tiek gradētas atbilstoši noteiktam bērnu skaitam klasē. Tad arī klases audzināšanai atmaksātais laiks ir diferencēts, taču tā nav viena stunda, tikai un vienīgi viena stunda, bet viena stunda, kas ir paredzēta kā klases stunda, kas notiek kopā ar visu klases kolektīvu, un savukārt vēl papildus vairākas atmaksātās stundas,
kas nodrošina to, kā klases audzinātājs individuāli strādā ar skolēniem vai sadarbojas ar vecākiem. Tad klases audzināšanai paredzētais laiks ir krietni vairāk stundas nekā viena stunda, un tas ir diferencēts atbilstoši tam, cik skolēnu ir klasē. Es varbūt turpināt šādā formā un uzdot to nākamo jautājumu. Vai ir domāts samazināt skolēnu skaitu no 120 uz, piemēram, 80? Jo parastās vidusskolās, kuras realizē neklātienes programmas, komplektē 1, 10, 11 vai 12 klasi, un vai ir iespēja pārskatīt normu un finansējumu, jo administrācijas darbu arī ir jāapmaksā. Šeit Valmieras novada piemērs izglītojumo skaits grozās ap 20-30. Viņi brauc no dažādiem novadiem apkārt un esam vienīgā skola, kura piedāvā neklātienes programmu pie jauna modeļa, ja skolēnu skaits 120, skola neturpinās šo programmu realizāciju. Jā, mēs par šo par neklātienes programmām esam diskutējuši, esam šobrīd saņēmuši no vairākām atsevišķām izglītības iestādēm šo priekšlikumu. Nu, teiksim, tā vēl šobrīd turpinās mums arī diskusijas par šo, jo nu, lielā mērā tie kritēriji kvantitīvi, arī kurus mēs esam izvirzījuši attiecībā uz izglītojumu skaitu klašu grupā, ir saistīti tiešā veidā arī, dzen, lai nodrošinātu tātad, nu, kvalitatīvu mācību procesu kopumā izglītības iestādē. Līdz ar ko, jā, mēs šobrīd izskatam šādu variantu, ka, ja skolā tiek īstenota gan klātienes programma, gan neklātienes programma, bet pie nosacījuma, ka, ja klātienes programma ir vismaz 50% apmērā no kopējā skolēnu skaita, respektīvi tajā vietā, kur ir lielajās pilsētās, kur ir šobrīd nu, teiksim, tāds paredzētas divas paralēli klases, tad mēs izskatām šobrīd tādu variantu un nu, noteikti līdz nākamajai tātad šai modeļa versijai arī tas tiks pilnībā precizēts. Vienlaikus tas, ko mēs nu, vēlamies arī vērst uzmanību, ka šie arī nu, teiksim, sasniegtie rezultāti mācības sniegumos gan neklātienes, gan tālmācības programmās tomēr kopumā būtiski atšķirās no klātienes programmām, līdz ar ko arī saprotot to, ka jā, ir šī nepieciešamība atsevišķos gadījumos un izvēle skolēnam mācīties tālmācības vai neklātienes programmās, tomēr kopumā kvalitatīvas izglītības process ir vairāk klātienā. Jā, man liekas, ka te Karīna precīzi sāka par to, kas, man liekas, ir arī svarīgi pateikt, ka mēs šobrīd principā ieliekam tādus priekšnosacījumus tam, lai veidotu kvalitatīvu izglītību. Bieži vien mums jautā, nu, vai tiešām skola ekosistēma ir svarīga, tad mums jāatbild, ka ja mēs raugamies uz to, kur tālāk mēs kopīgi pašvaldības, izglītības iestāde, ministrija, valsts izglītības satura centrs, metodiskais centrs kopīgi strādāsim, lai uzlabotu mūsu rādījums arī dažādos starptautiskos mērījumos, tad tas noteikti ir šī kopdarbība, sadarbība, kā mēs varam iedot labākus rezultātus saviem bērniem, bet tam ir priekšnosacījumi. Un šie priekšnosacījumi, protams, ir skolotāja atalgojums, tātad šī jaunā programma finansēšana un arī efektīvi izvietots skolu ekosistēma, lai mēs tos resursus, kas mums ir, tātad skolotāji izmantot pēc iespējas labākā veidā nodrošināt mūsu bērniem, bērniem vajadzīgo mācību priekšmetu pasniegšanu. Tādēļ, ja mēs runājam par šo attālināto mācību saturu vai veidu, kā tas tiek novadīts un rezultātiem, kas tur tiek uzrādīti, mums ir bijuši daudz diskusijas, kā mēs varētu nonākt tomēr pie labākiem rezultātiem. Tādēļ arī ņemti vērā dažādu pašvaldību ieteikumi un šis finansējums atpoguļosies tur, bet tas nebūs tikpat lielā apjomā, kā tas ir klātienes skolēniem. Paldies! Nākamais jautājums ir par iekļaujošo izglītību un tās kontekstā vai tiks saglabāts papildu finansējums izglītojumiem ar valsts pedagoģiski medicīniskās komisijas atzinumu, lai nodrošinātu papildu atbalstu arī mācību priekšmetos? Tātad jā, papildus finansējums ir paredzēts un ir paredzēts divos veidos, ja izglītojamies iekļaujās vispār izglītojošā skolā. Kopējā klasē, tad papildus finansējums tiek paredzēts dažādiem atbalsta pasākumiem. Savukārt, ja izglītības iestāde
iekļauj bērnus, veidojot atsevišķas speciālās klases vai grupas, tad šeit nāks papildus finansējums šīs grupas šai grupai mācību plāna īstenošanā. Tad īpaši, ja mēs skatāmies uz programmām, kurās kods ir 5, 8, 5, 9, ja šie bērni mācību saturu apgūst atsevišķā grupā, tad uz katriem 6 bērniem tiks paredzēts finansējums pilnas programmas īstenošanai. Un papildus, protams, mums ir jārunā arī par to, ka šobrīd mēs runājam par vispārējo izglītību un, protams, ka iekļaujošā izglītība paredz, ka bērni ar kodiem var būt arī vispārējās izglītības skolās, bet papildus paralēli mēs jau domājam par projektu, kas veidotu labi sabalansētu programmu piedāvājumu tātad arī bērniem speciālajās skolās, kas būtu tad jau atsevišķi stāsts un tas varbūt nav šīs dienas kontekstā vienkārši ieskicējot, ka mums jārūpējas par visiem bērniem. Un te arī varam turpināt šo tēmu, vai par izglītojumiem ar speciālām vajadzībām būs atsevišķs finansējums. Daļai jau atbildam uz šo jautājumu, bet vēlreiz varbūt būt. Jā, tātad atsevišķi finansējums tieši par šiem bērniem, kā par katru individu. Nē, taču, kā es arī sākumā minēju, kopumā finansējums tiek aprēķināts uz izglītības iestādi atbilstoši izglītības programmām, kas tajā tiek īstenots. Līdz ar ko, ja šajā vispār izglītojušās skolā tātad tiek īstenots arī speciālās izglītības programmas, tad atbilstoši tam apmēram, kādā šīs speciālās izglītības programmas tiek īstenotas, attiecīgi tad arī, kā jau arī kolēģi minēja, tad ja ir šie bērni mācās iekļaut vispār izglītojošajā klasē vai bērni mācās speciālās izglītības klasē, tad atbilstoši tiek aprēķināts finansējums, izejot no tā, kāda tad ir faktiski īstenotā šī programma un mācību darba organizācija. Vai skola piešķirtā finansējuma ietvaros varēs pati izlemt, kā sadalīt administrācijas un atbalsta personāla likmes? Jā, šeit tiešā veidā arī izpaužās šī izglītības iestādes autonomija, proti viss finansējums, kas nonāk līdz izglītības iestādei, attiecīgi paliek tātad, izglītības iestādes vadītāja autonomijā, kā tiek veidots šis personāla sastāvs un kā tiek formētas slodzes pedagogiem, cik daudz kāda veida speciālisti ir nepieciešami, tas paliek kā reiz tad izglītības iestādes autonomijā. Man liekas, ka šeit atkal ir tā vieta, kur ļoti svarīgi uzsvērt, ka skolu direktors jau veido savu skolas kolektīvu. Un te ļoti būtiski, ka tad, kad mēs runājam par slodzes sastāvu skolā un mācības stundu skaitu nedēļā, kas ir katram konkrētam skolotājam, tā ir vienošanās starp skolotāju un skolas direktoru. Un te ļoti svarīgi, ka šis slodzes sastāvs un šīs slodzes var atšķirties, ņemot vērā tātad gan mācību priekšmetu, kas tiek mācīts, gan kādi ir šie citi pienākumi, kurus skolas direktors uztic saviem skolotājiem. Un te mēs, protams, raudzījāmies Igaunijas virzienā un arī citur pasaulē, kā tad tiek realizēta šī skolas autonomija. Un ļoti būtiski, ka mēs gribam veidot šo uzticēšanos starp skolām, skolu direktoriem un uz pašvaldībām un iedot šo autonomijas daļu, veidot šo slodzes sastāvu, slodzes apjomu un rūpēties par saviem skolotājiem, jo konkrētā skolā. Lūk, kāds jautājums arī, kas varētu teikt pat atkārtojas, no kura datuma stāsies spēkā jaunais finansēšanas modelis un vai ir cerība, ka uzzināsim to augusta beigās, nevis, piemēram, septembra beigās šo finansējumu? Tas ir droši vien ar draudzīgu šaržu, jo septembra beigās uzzinot to, tas noteikti nevar vairs stāties spēkā ar nākošo mācību gadu. Tādēļ tas mūsu mērķis šobrīd ir līdz mācību gadu beigām tikt skaidrībā par to, vai mēs varam virzīties tālāk ar šo jauno finansēšanas modeli. Un droši vien es teiktu, te vairāk būtu par to pašvaldību skaitu, kas varēs iekļauties šajā jaunajā finansēšanas modelī, nevis par to, vai tas sāksies 1. septembrī. Un otra jautājuma daļa droši vien būtu par to, kad visā Latvijā pāries uz šo jauno finansēšanas modeli. Es ceru, ka mēs politiski spēsim vienoties, ka tas notiek tuvāko 2 gadu laikā, jo kopumā tas nodrošina pirmkārt skolotājiem izlīdzinātu vai tāda salīdzināmu atalgojumu apjomu visā Latvijā, un līdz ar to nes līdz mums arī kvalitatīvu izglītību visiem bērniem. Un tas vairs nav atkarīgs no tā, ka pašvaldībā ir daudz vai maz iedzīvotāju un bērnu, bet tas ir caur to, ka tiek
realizēta programma, līdz ar to tā ir jātiek realizēta labai un skolotājiem ir jāsaņem atbilstošs atalgojums. Nākamais jautājums ir par to, kuram būtu jāsedz vispār šīs izmaksas un sakiet, kāpēc pedagogu un arī pedagogu palīgu atalgojums uzlikts uz pašvaldību pleciem un kāpēc pilnīgi visu algu fondu nenodrošina ministrija? Tātad vēlreiz droši vien algas, kas nāk no dotācija no ministrijas, visu nodrošina valsts. Tas, kā mums ir būvēts process, ka šo lielo rāmi vai atalgojumu zemāko likmi un tātad dotāciju valsts nodot tālāk pašvaldībai, esošajā sistēmā skaitot uz vienu bērnu, jaunajā modelī mēs piedāvājam tātad uz programmas realizāciju. Bet tieši tāpatās dotācija aiziet līdz pašvaldībai, kur tālāk tas jau aiziet līdz skolai. Te ir šie divi līmeņi, ko reizēm ir varbūt tā grūti saprast, kurā vietā tad tā nauda ceļo, bet lielo rāmi vai lielo naudas apjomu, kas ir dotācijas skolotājiem, skolotāju palīgiem, skolas direktoriem, tas nāk no ministrijas vai tātad no valdības budžetā pieņemtā kārtā. Tas ir tad, kad mēs runājam, nu tika 180 miljoni novirzīti, investēti skolotāju atalgojumā. Tad viņi ar šo budžeta programmu nonāk ministrijā, kur tālāk tas tiek sadalīts pa pašvaldībām, nonāk pašvaldībās un tad tālāk jau aiziet līdz skolai. Tā ir tā, tas nav tā, ka pašvaldība to finansē, vienkārši tas iet caur pašvaldību, divi atbildības līmeņi. Bet vēlreiz precizējot, iespējams tas, kas izskanēja jautājumā, varbūt ir pārprast no prezentācijas, tas, ko kolēģi teica, ka tātad finansējums pedagogu darba samaksai un administrācijai no valsts aiziet līdz izglītības iestādei, savukārt finansējums, ko valsts meditācija, valsts nodrošina atbalsta sniegšanai, nonāk pašvaldībā. Tas nenozīmē, ka pašvaldība šo finansē valsts, bet finansējumā, nu tātad, nosēšanās vieta, jeb atrašanās vieta ir pašvaldībā un pašvaldības izvēle ir, kā tālāk šo finansējumu sadalīt. Un tam ir savi iemesli, jo pašvaldībā var būt viena vai divas lielas skolas, kur ir viss atbalsta speciālistu klases nepieciešams, un pašvaldībā, kas ir lielāka teritoriāli, var būt vairākas mazāka izmēra skolas un veido pašvaldību, teiksim, speciālistu komandu, atbalsta komandu, kas nodrošina šo pakalpojumu vairākās skolās. Un te pašvaldībā ir iespēja izvērtēt, kā viņi šo cilvēku resursu nu, izmanto pēc iespējas efektīvāk un iedod labāko pakalpojumu. Kalpojumu bērniem. Nākamā jautājuma grupa, es pat varētu teikt, attieksies uz pirmskolu, lūdzu komentēt, kāpēc jaunajā finansēšanas modelī samazinās pirmskolas pedagogu slodze, pēc šī brīža datiem visām novada pirmskolām samazinās valsts finansējums. Jā, attiecībā uz pirmskolu arī no savas puses gribu pateikt paldies visām pašvaldībām un visiem iesaistītajiem, kur sniedz atgriezenisko saiti. Pirmā lieta, ko gribu tātad precizēt, ka jaunajā finansēšanas modelī paredzētais finansējuma aprēķins pirmskolai tāpat, kā šobrīd bija paredzēts balstīts uz viena bērna izmaksu, tikai attiecīgi nu, tur tiek pārskatīta šie viena bērna izmaksas, kas jebkurā gadījumā jau bāzē būtiski bija lielāka nekā tā ir noteikta šobrīd normatīvajā regulējumā. Jaunais finansēšanas modelis nekādā brīdī neparedz konkrētu pedagogu slodzes samazinājumu, līdz ar ko tas finansējuma aprēķina formulā, tātad vēlreiz tas bija paredzēts uz vienu bērnu izmaksu. Vienlaikus, ņemot vērā to, ka tātad šobrīd ļoti liela ietekmē kopējiem meditācijas aprēķinā ir dažādiem reģionālajiem koeficientiem, tad šobrīd arī izvērtējot šo saņemto atgriezenisko saiti no pašvaldībām, mēs turpināsim darbu pie modeļa pilnveides tieši pirmsskolai un jebkurā gadījumā arī tas, par ko ministrs kundze minēja, ka jauno finansēšanas modeli mēs tāda daļai pašvaldību sāksim realizēt no šī gada septembra, tas paliek spēkā tikai par pirmā 12. Klases respektīvi pamatizglītības vidējās izglītības programmām, bet attiecībā uz pirmsskolas izglītības programmu mēs modeļu pilnveidī turpināsim.
Jā, varētu teikt, ka ar to mēs atbildam uz vairumu šo jautājumu, kas tieši attiecās uz finansējumu. Pirmskolās mēs varētu mēģināt pieķerties tagad interešu izglītībai, arī dzen, kāds apmaksas modelis būs mūzikas, mākslas, izglītības iestādēs, gan ievirzē, gan vidusskolā. Jā, tad attiecībā uz šīm profesionālās ievirzes izglītības iestādēm un arī interešu izglītību šobrīd šajā pirmajā etapā mēs neko nemainam attiecībā uz finansējuma aprēķinu. Vienlaikus arī turpmākajā darba plānā tā teikt, ir arī plānots pārskatīt šo finansējuma modeli gan interešu izglītībai, gan arī profesionālās ievirzes izglītības iestādēm, bet tā teikt, sākam visu pakāpeniski un šobrīd sākam tikai ar attiecīgi vispārējo pamatizglītības un vidējās izglītības programmām. Un pēc kādiem datiem tika veikta aprēķina tālmācības programmas ne privāta skola finansējumam? Tātad tālmācības programma ir kā viena no programmām, kurai jaunajā finansēšanas modelī tiek rēķināts finansējums. Attiecīgi tur par pamatu tiek izmantots tāpat kā klātienes programmām klašu komplektu skaits. Attiecīgi tiek aprēķināts tātad pedagoģiskās likmes vai slodžu skaits, kas ir nepieciešams programmas īstenošanai. Savukārt atbildot uz jautājumu, kāda data ir izmantota, tad data ir izmantota kā reiz vēsturiski analizējot faktiskos datus par šobrīd izglītības iestādēm, kas īsteno tālmācības programmas. Un par tālmācību arī vēl viens jautājums, kā ir iespējams realizēt tālmācības programmu ar valsts finansējumu, ja finansējuma samazinājums ir 4 līdz 5 reizes posmā no 1. Līdz 9. Klasei uz 180 skolēniem. Šeit droši vien, ka tad būtu precīzāk man jāpaskatās konkrēts gadījums. Tagad no galvas nevarēšu atbildēt, tā kā ja ir iespējams padot varbūt informāciju par konkrētu izglītības iestādi, par ko ir runa, tad varētu precīzāk komentēt. Vēl tāds jautājums, jo bieži mēs pieminam šīs reformas kontekstā skolu ekosistēmu, un tad viens no skatītājiem interesējas, ko jūs saucat par skolas ekosistēmu. Jā, tad ja mēs runājam par skolas ekosistēmu, tad jāsaka, ka tās ir izglītības iestādes, kas ir konkrētā teritorijā, konkrētā pašvaldībā un sniedz izglītības pakalpojumu. Un šeit mēs runājam ne tikai par pašvaldības dibinātajām izglītības iestādēm, bet arī citu resoru dibinātajām izglītības iestādēm, ja mēs runājam par ekosistēmu kopumā. Jāsaka, ka šodien, runājot par ekosistēmu, uzsvars tomēr ir uz to, ka tās ir pašvaldību dibinātās izglītības iestādes. Šis vārds nāk jau likumā noteiktā kārtībā, jo runājot par izglītības pieejamību un izglītības kvalitāti, tātad jau pirms 2 gadiem veicot izmaiņas likumā ir ielikt šīs izglītības ekosistēmas vārds. Mēs droši vien varētu diskutēt, cik tas labi ataino esošo situāciju, bet kopumā raugoties uz pašvaldības tādu strateģisko plānošanu un pieejamības izvērtēšanu, tas labi raksturo, ka ir tātad pirmskola, ir vispārējās izglītības iestādes, ir tehnikumi vai arodskolas, kas nav pašvaldību dibināti, bet ir valsts dibināti, ir augstākās izglītības iespējas citās pašvaldībās un ir arī privātas izglītības iestādes. Un pašvaldība pieņemot lēmumus skatās uz visām izglītības iestādēm kopumā, raugās arī uz pieaugušo izglītības iespējām, raugās uz to, kā vislabāk organizēt šo darbu, kā precīzāk izmantot infrastruktūru, un no turienes nāk šis ekosistēmas vārds. Ja kādam ir labāks priekšlikums, protams, ka droši vien, kad ir iespējams mainīt arī to likumā, bet kamēr mēs neesam atraduši labāku, mēs turamies pie ekosistēmas. Jautājums, kas arī atkārtojas un vērts precizēt. Vai paliek bērnu skaits uz likmi logopēdam 450 un psihologiem 900 skolēni?
Nē, tātad 900 skolēni uz likmi nepaliks. Tas ir pārskatīts, līdz ar ko šis algoritms attiecībā uz skolēnu skaitu ir pārskatīts. Taču vēlreiz vēlos atgādināt, ka jebkurā gadījumā, šim amata likmju aprēķinam algoritmā, kas tiek izmantots finansējuma aprēķinā, viņš netiek noteikts normatīvā, ka tieši šāds izglītojumo skaits ir arī pie finansējuma sadales. Līdz ar ko šī ir tiešām ļoti būtiska lieta, kuru aicinu ņemt vērā arī izglītības pārvaldes, skaidrojot varbūt tālāk arī izglītības iestāžu vadītājiem šo jauno finansēšanas modeli, ka atbalsta personāla aprēķins, atbalsta personāla algu fonda aprēķins, tātad ir šis algoritms izglītojumo skaits uz vienu likmi tiek izmantota tikai un vienīgi kopējā finansējuma aprēķinam, bet finansējuma sadali attiecīgi tad var veidot pēc tā, kāda ir faktiski, faktiskā vajadzība. Vēl viena lieta. Mēs jau sākotnēji par to runājam, bet es vēlreiz gribētu uzsvērt. Mēs ļoti labi apzināmies, ka tieši atbalsta personāla visvairāk trūkst, atbalsta pedagogu visvairāk trūkst, un arī jūsu uzdotie jautājumi dažādās diskusijās visbiežāk ir tieši par atbalsta pedagogiem. Un tieši tādēļ mēs runājam Latvijas universitāti, lai šīs programmas attīstītu, lai būtu vairāk šis atbalsta personāls, jo mēs redzam, ka vajadzība pēc logopēdiem, speciāliem pedagogiem, pēc dažāda atbalsta struktūrām ir vajadzīgs aizvien vairāk. Un te varbūt vēl viena lieta, ko es gribētu ieskicēt mūsu skatījumā, arī strādājot pie modeļa, bija ļoti būtiski, lai mēs ar to ieliktu precīzi, ka bērniem šis atbalsts arī būtu, nevis, ka tiek apvienotas vairākas slodzes un mākslīgi veidots lielāks atalgojums tā vietā, lai tiešām nodrošinātu šo reālo atbalstu bērniem. Tādēļ šobrīd mēs esam likuši iekšā esošajā tirgu pieejamos cilvēkus, bet tiklīdz šis skaits kļūst lielāks, tās iespējas kļūst lielākas, modelis tieši tādēļ arī ir dzīves, ka to mēs varam papildināt un nodrošināt īpaši tajās skolās, kur redzam, kur ir lielāks bērnu skaits, kam vajadzīgs šis atbalsts, arī saņem lielāku finansējumu, lai varētu nodrošināt vajadzīgu atbalstu. Un tieši par atbalstu personālu vēl turpinot, vai no atbalstu personālam aprēķinātā valsts finansējuma pašvaldība varēs nodrošināt atbalstu personālu atalgojumu izglītības pārvaldēs? Jā, šāda iespēja tika sakārtota normatīvi jau pagājušajā gadā, un atsevišķas pašvaldības to jau dara šajā mācību gadā, un šāda iespēja būs nodrošinām arī nākamajos gados. Tā ir pašvaldības pieņemts lēmums, vai finansējums tiek decentralizēts un nodots tālāk izglītības iestādēm un attiecīgi atbalsta pasākumi nodrošināti katrā izglītības iestādē, vai šis pakalpojums tiek nodrošināts centralizēti, veidojot darba attiecības izglītības pārvaldei ar konkrētiem atbalsta speciālistiem. Šeit vēl jautājums, vai ministrija piedāvās diferencētu slodzes balansēšanu, piemēram, sporta skolotājiem papildu pienākumu veikšanai paredzētais laiks nav tāds pats kā valodu skolotājiem? Kas attiecās uz jauno finansēšanas modeli, tad finansējums tiek aprēķināts pietiekošā apmērā, lai varētu nodrošināt sabalansētu slodzi ikvienam pedagogam mācību procesu nodrošināšanā vienlaikus, kas attiecās tātad uz slodzes balansēšanas regulējumu kopumā, tad šeit mēs turpinam arī sarunas ar arodbiedrību, lai normatīvā regulējuma līmenī tātad, turpinātu darbu pie slodzes balansēšanas noteikšanas, bet kas attiecās tātad uz finansēšanas modeli, tad finansēšanas modelī netiek diferencēts, attiecīgi tiek pierēķināts finansējums atbilstoši tā, lai varētu šo
slodzi sabalansēt pēc vajadzības, kādam lielākā proporcijā, kādam mazākā, bet vidēji uz katrām tātad 40 minūtēm tiek uz 40 minūšu mācību stundu tiek pierēķināts apmaksāts laiks tādā pašā apmērā 40 minūtes stundu tā teikt, gatavošanās un darba labošanai, un tad vēl papildus proporcija ar papildus tātad apmaksātām stundām citiem pienākumiem, kas tad tiek diferencēta pēc klašu lieluma, bet arī šeit ir būtiski piezīmēt, ka šis atkal tātad tiek ir izmantots algoritmus finansējuma aprēķinam, un šis nav, nu tā teikt, iekalts akmenī, tā teikt, katram individuālam pedagogam tieši pēc šādas proporcijas aprēķinot. Šeit atkal ir tātad izglītības iestādes vadītāja autonomija. Man liekas, vienkārši atgriežoties pie slodzes apjoma un slodzes sadalījuma, tātad trīs principi, par ko mēs šobrīd runājam. Viens, ka jaunajā modelī ir ielikts iekšā tātad slodzes apjoms 36 stundas, un mēs diskutējam par trīs tādiem būtiskiem principiem. Viens, cik tad ir maksimālais iespējamais mācību stundu daudzums nedēļā, kāda būtu zemākā iespējamā proporcija starp mācību stundām, gatavošanos un labošanu, un trešais, ka skolas direktors autonomi, ievērojot šos pirmos divus principus, veido slodzes apjomu skolā. Un tie ir tie trīs galvenie principi, un te tas man sākotnēji uzdotais jautājums, kādu jūs redzat maksimālo mācību stundu apjomu nedēļā, kas būtu jānosaka, lai nenotiktu skolotāju pārstrādāšanās, jo mēs saprotam, ka tieši mācību stundas ir tās, kas, diemžēl, izdedzina skolotājus un kas liek pārstrādāt. Mēs esam vākuši datus kopā un redzam, kāds ir šobrīdējā situācija, cik lielā apjomā skolotāji strādā vairāk, cik mazāk, bet ļoti, būtu tiešām ļoti interesanti uzzināt, kāds ir jūsu domas par to, kas būtu šī maksimālā pieļaujamais stundu skaits nedēļā. Šeit arī jautājumi ļoti daudz bija par šo slodzes sadali, tā kā ir veiksmīgi izdevies arī atbildēt, un cik kontaktstundas ir viena likme? Arī atkārtots pat jautājums vēl tāds precizējošs. Es teiktu, te ir tas svarīgais jautājums, par ko mēs runājam. Mēs virzamies uz to, ka jaunajā programma finansējumā šī autonomija ir atdota skolas direktoram, un tas, ko mēs gribam normatīvi noteikti, kas tad būtu šis maksimāli pieļaujamais mācību stundu skaits. Un te mums ir jāvienojās par to, kas tad tas būtu, bet šobrīd tātad modelī aprēķinātais slodzes apjoms ir 36 stundas. Tātad tas ir slodzes apjoms. Sadalījums, tātad tie būs šie divi principi, kurus tad noteiksim kopīgi, izdiskutējot, kas būtu pieļaujamais. Balvu novads, Baltinavas vidusskola, tur ļoti satraukti interesējas arī vairāk kārt, kas būs ar šo skolu, varbūt jums ir zināms, kas precīzāks. Tas kāds ļoti konkrēts, protams, jautājums no pašvaldības. Jā, ja mēs runājam par skolu ekosistēmu, tad mums ir bijušas sarunas arī ar Balvu novada pašvaldību, un Balvu novada pašvaldībā mēs esam ieteikuši, kā vislabāk organizēt šo skolu ekosistēmu, ministrija neuzstāja ne uz vienu no lēmumiem. Mēs aicinām pašvaldību izvērtēt, kurā no skolām ir spētīgākais akadēmiskā komanda, kas var nodrošināt arī padziļinātos kursus. Uzreiz ir jāsaka, ka pamatskolas apjomā skolas visas ir. Jautājums Balvu pašvaldība izlēma, kurā vietā notiks šīs vidējās izglītības posmas. Un šīs diskusijas Balvu novadā turpinas, bet tā būs pašvaldības izvēle. Tad vēl jautājums atkal atgriežamies pie pirmskolām. Kādi pienākumi vai atbildība vai sadarbība varētu būt iespējama ar privātajām pirmskolas izglītības iestādēm ekosistēmas kontekstā, nu, konkrēti, piemēram, Rīgas teritorijā, kur šī problēma varbūt ir aktuālāka tieši? Nu, šobrīd, man liekas, kā jau minējām, mēs finansēšanas modeļu kontekstā nepārējam pirmskolai uz jaunu finansēšanas modeli, bet ja mēs raugamies uz privātā sektora ietekmi, tad te es teiktu, ļoti liela nozīme ir pašvaldībai raudzīties uz saviem resursiem, kādas vajadzības nav nosaktas viņu iedzīvotājiem, un tanī brīdī, ja ir gaidīšanas laiks, kāds ilgāks, kā to pašvaldība pie sevis ir noteikusi, tad, protams, kad ir privātie spēlētāji, kas šo pakalpojumu nodrošina.
Un mēs redzam pašvaldības, kas ļoti veiksmīgi caur privāta pakalpojumu piesaisti ir nodrošinājuši pirmskolas nodrošinājumu savu reģionu bērniem. Es domāju, ka tā ir ļoti nu, laba taktika. Tas, protams, nu, cita veida investīcijas. Ja mēs raugamies uz skolu ekosistēmu, tad, protams, kad pašvaldībai atkal ir jāvērtē, vai viņa pati ar savām dibinātājām skolām spēja nodrošināt vajadzības, kas ir viņas pašvaldības bērniem, vai ir kādas speciālas vajadzības, kuras nodrošina, teiksim, privātais spēlētājs. Tā kā ekosistēmas kontekstā te ļoti liela loma, kā pašvaldība redz, kā viņi nodrošina pieejamību un vajadzības saviem bērniem. Līdzīgi, ja mēs, teiksim, runājam par augstāko izglītību, tad atkal tāds pretējs virziens. Mēs kā valsts, kas ir nu, raugās uz augstskolām, uzdodam pašvaldībām jautājumus, kas ir tās vajadzības, kas būtu jānosaka, teiksim, profesionālajā sagatavotībā, gan no profesionālām skolām, gan augstskolu programmām, lai realizētu tu kaut kādus reģiona nu, nospraustos mērķus ekonomiskajā attīstībā. Nākamais jautājums ir par starpvalstu līgumu skolu finansēšanu un jautājums ir piemēram par poļu skolām vai tur kādas izmaiņas? Tātad attiecībā uz skolām, kurām ir šie starptautiskie līgumi, tad šeit ir noteikti tāpat kvantitīvie kritēriji, respektīvi skolēnu skaits klašu posmā, taču šeit tāpat kā arī izglītības iestādēm, kas pilnībā veic izglītības procesu ar alternatīvām pedagoģijas metodēm, ir noteikti samazināti šie kvantitīvie kritēriji, taču tāpat principi paliek tādi paši kā pārējām skolām. Tad mums te sanāk turpu, šurpu nedaudz, bet nu, tādā secībā, kā nāk šie jautājumi, tā mēģinam uz tiem atbildēt. Sākuma skolas klasēs kopējais stundu skaits ir 22 līdz 23 stundas. Kā skolotājiem nodrošināt plānotās 30 mācību stundas? Jā, tātad 22 mācību stundas tās ir mācību stundas un saprotam, ka pedagoga slodzē ietilpst arī atmaksātas stundas citu pienākumu veikšanai. Un šeit ir jāraugas, jā, vai pedagogs īsteni nodrošina mācību procesu vienā klasē vai iespējams atsevišķas stundas pedagogs māca arī citā klasē. Vai šinī gadījumā skola ir izlēmusi, kā piemēram pirmās klases skolotājs nodrošina mācību programmas īstenošanu pirmajā klasē, iespējams papildus atmaksātas stundas ir arī pēc stundām nodrošinot pagarinātajā grupā atbalsta skolēniem un, protams, paredzot arī nu, tātad pedagogam atmaksātas stundas citu pienākumu veikšanai. Tātad sākumskolā ļoti veiksmīgi arī var izveidot pedagogam pilnu noslodzi, atmaksājot pilnu likmi, pilnu slodzi darba apjoma. Te uzreiz jāsaka, tad, ja mēs runājam par mācību stundu skaitu, tad pilna slodze nenozīmē maksimālo mācību stundu skaitu, un to vērtē direktors, kā jau es teicu, saprotot, kurš skolotājs kādu mācību stundu skaitu realizē programmas tātad īstenošanai. Ja mēs runājam par pirmskolu, tad pieņemam var būt situācija izglītības iestādē, ka pedagogs strādā pilnu slodzi 36 stundas, bet kontaktā ar skolēnu viņš varbūt ir tikai 10, 12 vai 15 mācību stundas. Tātad saprotam, ka nosakot maksimālo stundu skaitu, mēs raugāmies uz to, lai pedagogs tiešām profesionāli neizdegtu, ka tas ir, lai mazinātu pedagoga pārslodzi, bet tas nenozīmē, ka katram pedagogam ir jāizstrādā maksimāli šīs kontaktstundas ar skolēnu. Tātad situācijas ir dažādas, kā ministre minēja, mācību priekšmeti ir dažādi, pedagoga kompetences ir dažādas un izvērtējot iestādes vadītājiem pedagoga resursu efektīvu pārvaldību, tātad tās slodzes sastāvs var veidoties ļoti, ļoti dažādi. Un tātad vēlreiz tas, ko mēs esam publiskajā telpā sadzirdējuši, ka runājot par maksimālo stundu, maksimālo stundu skaitu, mēs paredzam, ka katram pedagogam šīs maksimālās stundas ir jāizstrādā, tā nav taisnība. Tātad maksimālās stundas, tas nozīmē, ka tā ir sarkanā līnija, pāri kurai nevienam pedagogam nevajadzētu tātad pārsniegt.
Paldies par šo skaidrojumu, bet es pieļauju, jā, ja šie jautājumi turpina ienākt, tā tad vēl atroda cilvēki, kur nav sadzirdējuši šo vēstījumu, tāpēc ir vērtīgi to atkārtot. Vēl jautājums, kā notiks saskaņošana ar ministriju par skolēnu skaitu klasē un telpu atbilstību higienas prasībām? Šeit iedot arī atsauce uz ministru kabineta noteikumiem numurs 610, 24. Punkts. Nu, tātad izglītības iestādē telpu kapacitātes noteikšanā, kā jūs minējat, mēs balstīsimies uz šiem noteikumiem. Izglītība pašvaldībā kopā ar izglītības iestādi sniegs informāciju atbilstoši tam, kāda ir izglītības iestādes fiziskās vides kapacitāte. Un, ja, un mēs zinām, mēs jau esam identificējuši izglītības iestādes, kur tātad projekts pati izglītības vide, būvējot izglītības iestādi, ir paredzēts, ka skolēnu skaits klasē nevar būt lielāks par 14-16 skolēniem. Atbilstoši šobrīd spēkā esošām normām ir skaidrs, ka mēs nevaram sagaidīt, ka šajās skolās būs klasē, nu, mūsu paredzētais optimālais skolēnu skaits 20. Tātad šie ir tie gadījumi, kur pats būvprojekts, pati nu, skolas inventarizācija pasaka, ka klašu kapacitāte ir nu, ierobežota, un līdz ar to mēs, piemērojot šo kritēriju, to respektējam. Tā, pagaidām finansēšanas modelī netiek ņemtas vērā spēkā esošās normas attiecībā uz izglītojamo skaitu speciālajās grupās, un modelī pieņemtais 21. Grupā ir pretrunā ar ministru kabineta noteikumiem, tā uzskata šeit jautājuma autors. Tad, kā jau kolēģa Karīna minēja, aprēķinot finansējumu speciālo programmu īstenošanai, tiek ņemts vērā tas, ka izglītības iestādēs, pirmkārt izglītības iestādēs, kur ir liels skolēnu skaits, kas apgūst speciālās izglītības programmas, šīm izglītības iestādēm netiek piemērots kvantitatīvais optimālās klases kritērijs attiecīgā posmā. Un es te sadzirdu, ka tas, piemēram, varētu būt šie te valsts pilsētās vai administratīvajos centros paredzēties 120 skolēni pirmajā, piemēram, pirmajā, trešajā klasē. Skaidrs, ka šajās izglītības iestādēs mēs vienojamies ar pašvaldību, ka skolēnu skaits ir mazāks, un mēs pilnībā finansējam, jeb aprēķinam no valsts meditācijas finansējumu pilnai programmas īstenošanai. Tātad vēlreiz skolās, kuras īsteno speciālās izglītības programmas un kur nu, ir dominējuši liels skolēnu skaits, kas šīs programmas apgūst, šīm skolām netiek piemērots tas pats kritērijs, kas tiek piemērots vispār izglītojušās skolās, kur šo skolēnu skaits ir mazs vai nav nemaz. Vēl vai tiks saglabāta piemaksa par darbu specifiskajos apstākļos par darbu grupās izglītojamajiem ar 55, 56 un 57 kodiem? Jā, līdzīgi kā ir šobrīd, un šeit es domāju, ka te vairāk tiešām izglītības iestādes, kas īsteno pamatā speciālās izglītības programmas šāda iespēja tiek saglabāta. Un uzreiz turpinot par kodiem, ja ir 58 vai 59 kods, atsevišķa klase veidojas jau no viena bērna. Nevienmēr šos bērnus var iekļaut kopējā klasē, un vai būs pilns finansējums tādā gadījumā, ja būs tikai viens bērns ar šādu kodu? Jā, tad mēs paredzam finansējumu pilnam mācību plāna īstenošanai vienai klasē arī tad, ja ir viens bērns. Un tātad viens līdz seši bērni būs mācību plāna īstenošanai šajā grupā atbilstoši tam augstākai klasē, kurā bērns ir. Respektīvi, ja mums ir trīs bērni otrajā klasē, trīs bērni trešajā klasē, tad šie bērni veido vienu grupu. Finansējums tiek aprēķināts uz trešās klases mācību plāna īstenošanu. Pie septītā bērna jau atnāk pilns finansējums otrai klases grupai. Uz sešiem bērniem vienas finansējums programmas īstenošanai vienā grupā. Tā, daļa jautājumu varētu teikt kaut kur pārklājas, bet mēs varam vēlreiz varbūt atgriezties, izmantojot laiku un iespēju. Vai plānots jauns sadalījums profesionālajā izglītībā, konkrēti mākslas skola, un patreiz vienas lodze ir 26 kontaktstundas un 4 stundas gatavošanās, kopā 30 stundas sanāk? Tad vēlreiz par attiecībā uz slodzes balansēšanu visām pedagogu grupām. Šobrīd mēs turpinam sarunas ar arotbiedrību, līdz ar ko es domāju, nu, kamēr šis process nebūs noslēdzies, tikmēr arī mēs nu, konkrētus ciparus neminēsim.
Jā, es domāju, ka tas būtiskākais, ka šobrīd mēs vairāk esam tādā fokusā uz vispārējo izglītību, bet, protams, ka profesionālās ievirzes un interešu izglītība arī tiks dienas kārtībā skatīta un tātad, kā jau Karina minēja, sadarbībā ar arotbiedrību un atbildot arī uz jūsu jautājumiem, nonāksim līdz rezultātam. Jā, šeit vēl viena no pēdējiem komentāriem, kas nākuši nosakot maksimālo kontaktstundu skaitu, tomēr būtu svarīgi atstāt iespēju vienoties arī citādi, kā šobrīd var vienoties par citu slodzes sadales proporciju. Un nākamais komentārs, vai ministrija varētu noteikt minimālo stundu skaitu programmas īstenošanai kontaktstundas plus pārējie, tad būtu vismaz kārtība, tā uzskata cilvēks. Nu, te ir dažādi, cik viedokļi, jāsaka, cik cilvēku, tik viedokļu, mēs kopumā virzamies prom no tā, ka ministrija ļoti dzelžaini iedot kādu striktu regulējumu. Tas, ar ko mēs šobrīd virzamies uz priekšu, lai skolotājs nepārstrādātos. Un, kā arī no jautājuma mazliet var nojaust, mēs tiešām redzam, ka ir skolotāji, kas strādā vairāk par 32, pat 34 mācību stundām nedēļā, kas ir daudz. Noteikti, ka tur ir atkarīgs no tā, cik skolotājs tas ir pieredzējis, bet jāsaprot, ka tas viss prasa gan sagatavošanos, gan labošanas darbu, un līdz ar to tas ir daudz. Tādēļ mēs gribam nonākt līdz šādam kompromisam, kur tomēr skolotājs nevar pārstrādāties un noteikt šo maksimālo pieļaujamo mācību stundu skaitu nedēļā. Par to, vai tas varētu būt vēl citādāk, nu, mēs raugamies uz to, kas ir Eiropā darīts un pārsvarā visur tomēr ir atrastas kompromiss nosakot kaut ko. Atkal raugoties uz Igauņiem, viņi šo maksimālo mācību stundu skaitu noteica. Tad tas bija tāds viens no etapiem, un šobrīd būtībā ir tikai uz slodzes apjomu un nesadala vairs ne lielāko stundu skaitu nekā. Bet es domāju, tai mūsu attīstības posmā šis varētu būt viens no tādiem soļiem, kā mēs varam virzīties uz to, lai tiešām pasargātu mūsu skolotājs no izdegšanas. Un varbūt tuvojoties jau patiešām noslēguma mūsu sarunai, lai arī fokuss ir jaunais pedagogu algu finansēšanas modelis šeit. Viens jautājums ir arī par to, ka valstiskā līmenī ir plāns visās skolās ieviest Kiva antibullinga programmu un vai ir paredzēts kāds finansiāls atbalsts šīs programmas īstenošanai? Es šobrīd neatbildēšu tieši par konkrētās vienas programmas finansēšanu. Ir skaits, mēs esam veikuši salīdzinošos pētījumus par dažādām programmām, kuras var izmantot. Un varbūt līdz šim tas ir bijis ļoti tā safragmentēts, ka dažādas institūcijas ir domājuši pašas par savu vai no antimobinga vai citu veida programmām. Un šobrīd kopīgi pāresoriski, kopā ar Labklājības ministriju, tāpat tās ar Valsts kancelēju, mēs strādājam pie tā, lai būtu tātad vienota izpratne par to, kā mēs virzamies šajā jautājumā, un man jāsaka, ka arī šis finansēšanas modelis, un tādēļ tik daudz arī atbalsta personālu un darbs pie skolotāju sagatavošanas, lai mēs ieliktu tādu profilaksi tam, ka skolotāji māk tik galā ar savām emocijām, māk tik galā ar citiem pieaugušajiem, un klasvadība ir tādā praksē balstīta, lai tiešām šis darbs kļūtu nu, mierīgāks, un mēs iegūtu labākus apstākļus skolā, jo mēs zinām, ka ļoti daudz rezultāti ir atkarīgi tieši no tā, ka bērni jūtas skolā brīvi un droši, un skolotāji jūtas brīvi un droši, un tas ir arī tāds mūsu mērķis, lai skola būtu tā vide, kur gribas būt, un bērni ar prieku iet uz skolu mācīties, un skolotāji ar prieku, protams, iet uz darbu. Un pašā noslēgumā varētu teikt tāds komentārs, ļoti gribētos, ka publiskajā vidē parādītos piemērs, kā veidojas viena pedagoga mācība priekšmetā, piemēram, latviešu valodā vai geogrāfijā vai sportā, ņemsim 7. Klasi, slodze. Kā tā veidojas, no kā tā sastāv, vai varētu publiskajā telpā nodrošināt to? Nu, te, man liet, uzreiz ir jāsaka tas, ka ministrija neveido tādu viena individuālu skolotāju slodzi. Te ir tas, no kā mēs savukārt tieši ejam prom, atdodot to skolas direktoram, veidojot savu akadēmisko kolektīvu, saprotot, cik klases, kā tiek sadalīta slodze, veidojas tas. Jo, ja to darīs ministrija, tad mēs atkal ierāmēsim kaut ko, kas būs apgrūtinājums skolai. Bet tad ir droši vien, ka kā praktiķis, Jā, nu es minēšu jau minēto piemēru. Mēs ar ministru abas esam latviešu valodas skolotājas. Ministre ir skolotāja ar pieredzi. Es esmu tikko ienākusi skolā. Abas mācam latviešu valodu 7. Klasē.
Un savukārt Karina, kā labs direktors, noteikti izvērtēs to, cik laiks ir nepieciešams vadīt stundu un gatavoties stundai ministrei un man kā jaunam pedagogam. Un pilnīgi noteikti šis laiks būs atšķirīgs. Mēs abas ar ministri vadīsim savas 5 latviešu valodas stundas, savukārt tas laiks, kas tiks paredzēts man atmaksāts gatavojoties, es ļoti ceru, ka būs lielāks nekā tas ir atmaksāts ministrei un savukārt ministres laiku slodzes ietverā noteikti skola ļoti prasmīgi pratīs izmantot, piedāvājot ministrei un atmaksājot laiku, ko viņa kā mentors varētu palīdzēt man kā jaunam pedagogam. Nu, tas ir viens piemērs, kas parāda, ka konkrēt, pat viena priekšmeta ietverā, pat vienas klases ietverā šis slodzes piepildījums un slodzes sadalījums var būt ļoti individuāls. Un tas, kas ir mūsu kopējais mērķis, lai pedagogs saņem atalgojumu par darbu, ko viņš iestādē dara. Nevis formāli par to, ko mēs esam vienojušies, ka mēs visi darām, un noteikti arī visi darām, bet veltot tam atšķirīgu laiku, bet tiešām, ka pedagogs saņem darba samaksu par laiku, par tām funkcijām pienākumiem, ko viņš iestādē veids. Un jūtas novērtēts, jūtas ļoti labi atmaksāts un ļoti motivēts iesaistīties izglītības iestādes attīstībā. Un burtiski nu pat iekrit. Vēl viens jautājums, kurš prasās tikt atbildēts. Kāpēc neļaut skolotājiem strādāt, ja skolotājs var un grib to darīt un ja grib nopelnīt? Un kā tiks risināts skolotāja trūkums? Kā tiks risināts skolotāja trūkums, noteikti tas ir stāsts par skolotāju atalgojumu un izglītības programmām tieši skolotājiem Latvijas universitātē. Bet par to, kāpēc neļaut skolotājiem strādāt vairāk? Nu, varētu jau ļaut, bet es vienmēr salīdzinu ar citām sfērām un viena no tām būs, vai jūs gribētu, lai jūs operē kāds pēc 24 stundām? Vai jūs gribētu, lai šoferi var turpināt braukt, kad melnā kasta ir ziņojusi, ka vairs nevar? Tad jautājums, kur ir tā robeža, kad skolotājs var saglabāt kvalitatīvu darbu, cik stundām sagatavoties, un tādēļ es arī šo jautājumu trešoreiz atkārtoju, kā jums liekas, cik ir tas stundu skaits, pie kura mēs varam nodrošināt kvalitatīvu darbu, lai no tā neciestu jūs, kā personības, kā skolotāji, un lai no tā neciestu bērni, kam ir šī izglītība jāsaņem. Es domāju, te ir jāatrod tā robeža, tas nav vienkārši, bet tas tomēr ir par to, ka mēs rūpējamies par jūsu veselību, ka mēs gribam, lai jūs ilgstoši strādātu skolā un dotu mūsu bērniem iespējamo labāko izglītību. Paldies jums un paldies tiešām, ka izdevās tik izvērsti atbildēt uz, nu, principā var teikt, visiem jautājumiem, ja kādam vēl ir sajūta, ka palika kaut kas nelīdzgalam atbildēts, ministri ir atvērta un iespēja robežās, protams, centīsies katram vēl precīzāk sniegt šīs atbildes, jo darba ir daudz, vēl vienīgi atvadoties lūgums un atgādinājums, aicinām tos 4200 Latvijas skolotājus no 216 Latvijas skolām, kuri savos e-pastos saņēmuši Latvijas Universitātes pētnieku atsūtīto OECD starptautiskā mācību vidas pētījuma TALIS anketu, to izpildīt un atbildēt uz anketas jautājumiem, jo TALIS pētījums ir tiešām iespēja skolotājiem sniegt šo atgriezenisko saiti, pieredzēt gūto informāciju un jūsu atbildes ir ļoti vērtīgas gan pētniekiem, lai noteiktu kaut kādas labākās rekomendācijas un, protams, arī politikas veidotājiem pieņemt labākus lēmumus un tie būs balstīti jūsu pieredzē un tāpēc jau iepriekš liels paldies visiem skolotājiem un direktoriem, kas šomēnes aizpildīs anketu un nodrošinās, ka Latvijas skolotāja balsis TALIS pētījumā būs pilnvērtīgi pārstāvētas. Un varbūt vēl tiem, kuri noslēgumā šai diskusijai pievienojās, nevajag satraukties, video saglabāsies ministrijas Facebook kontā, tas būs noskatāms vēlreiz un atkārtoti, varbūt atbildes uz jums interesējošajiem jautājumiem jau ir sniegtas. Paldies jums! Un jāatpūšas vēl, cik nu vairs tas skolēnu brīvlaiks atlicis, dažas dieniņas. Visu labu!